visu lietu mērs jau esi tu pats. Nu, tas ir skatītājs. Nomest tos aizspriedumainības rāmjus, ka viņš ir tikai tas, kas viņš ir, kaut kas tev galvā, bet pieņemt, ka viņš varbūt ir bezgalīgi plašāks, kā kāds šobrīd tu viņu uztver. No maza var tapt par lielu, un lielais, kas reiz tapis no mazā savā būtībā, to saglabā. 11. septembrī, Raiņa dzimšanas dienā, pie Latvijas Nacionālās bibliotēkas tiks atklāta skulptūra Divi Raiņi.